Gada nogalē Latvijas folkloras biedrība izdos neparastu kalendāru 2016. Gadam – Dievam, dabai, attelpai. Izdevuma autori ir Aīda Rancāne, kas vienotā laika skaitīšanas sistēmā apvienoja saules un mēnesi kalendārus. Šādu laika skaitīšanas sistēmu lietojuši mūsu senči, kuri savu dzīves ritmu ir saskaņojuši ar dabas norisēm. Senčis drīzāk ir lietojuši nevis vienu kaut kādu noteiktu, bet šo te kombinēto saules mēnesis kalendāru. Un tāds patiesībā ir bijis ļoti daudzām tautām zemeslodes, jo tas ir ļoti izdevīgi. Mēnesis ir redzams. Un tāpēc šajā sakarībā šogad Latvijas folkloras biedrība arī izdeva tādu izdevumu, kas saucās kalendārs 2016 Dievam, dabai, attelpai. Patiesībā tas ir unikāls izdevums, jo viņš balstās uz pētījumu. Tā pētījuma autora ir Aīda Rancāne. Un viņa jau vairākus gadus ir pētījusi, kā šie kalendāri darbojas. Un tā grūtākā lieta ir viņus salāgot. Un tad šis ir tas pirmais gadījums, kad ir salāgoti šie mēnesis un saules kalendāri. Jāteic gan, ka to sākumu lielo darbu jau izdarīja bija tāds ģeologs, folkloras pētnieks Viktors Grāvītis. Viņš jau ir viņā saulē. Un viņš savulaik dabas un vēstures kalendāros jau publicēja tādus materiālus par šo te mēnesis un saules kalendāriem, kā viņi kopā veidojas. Bet šeit, lūk, tad ir šis te gatavais veids, un viņš ir tā, ka te arī var redzēt, mums ir, piemēram, ziemas mēnesis, sveču, sērsnu, sulu un tā tālāk. Mēs šos nosaukumus kaut kur jau esam dzirdējuši. Bet nereti viņi ir tiek pielietoti tiem mūsdienu mēnešiem, ja? Bet tas īsti nav pareizi, jo šie nosaukumiem viņiem ir jātiecas uz tā saucamiem mēnesis mēnešiem. Un kas ir mēnesis mēnesis? Mēnesis sastāv, viņam arī nosaukums mums ir mēnesis, ja īstenībā, kas ir paņemts no šīta dabas spīdekļa. Tas nozīmē, ka tas mēnesis ilgs 30 dienas. 3 reizes pa 9, 3 nedēļas ir bijušas, 9 dienu nedēļas. Tas ir 27. 27, starp citu 39, tur arī varētu būt zinām saistība. 27 dienas mēnesis ir redzams. 3 dienas viņš nav redzams. Un tad atkal sākas jaunais sirpis. Un tad, kā parādās jaunais sirpis, sāk skaitīt. Pirmā nedēļa, ko iespējams sauca par savaiti. Šeit viņi arī ir nosaukti par savaiti. Pirmā nedēļa, tātad pirmā savaite, ilgst 9 dienas. Pēc tam sākas otrā savaite, tad trešā savaite, tad ir 3 tukšas dienas, un tad atkal sākas jauns mēnesis. Un tā kā mēnesis un saules gaits nesakarīt, tad šogad, pareizāk sakot, nākošajā gadā, mēnesis gads sāksies ar 12. Janvāri. 12. Janvārī būs pirmais jaunā mēnesis sirpītis, un ar to brīdi sāksies mūsu ziemas mēnesis. Pēc tam būs sveču, sērsnu un tā tālāk. Un kas ir interesanti, ka tā senā nedēļa ir bijusi 9 dienu nedēļa. Ja? Nu, varētu domāt ļoti gara nedēļa, bet izrādās, ka mūsu priekšteči ir ļoti nopietni domājuši, protams, par Dievu dabu, bet arī par šo attelpu. Un tas varbūt arī mūsdienu cilvēkam ir svarīgi, jo mēs jau daudz ciešam no tādas pārstrādāšanās un varbūt no tās nespējas īsti salāgot, to ritmu iegūt. Senčiem bija tā. Viņi 3,5 dienas strādā, tad pienāca piektvakars, kas ir 4 dienas vakars, tad sākās atpūta, piekta bija atpūtas diena, tad atkal 6.–7. Ir darba un 8. arī. Un 8. Vakarā atkal sākas atpūta, un pēdējā tā 9. Diena atkal ir atpūtas diena. Respektīvi, nedēļa it kā bija garāka, bet tajā pat laikā viņai bija vairāk šie te atpūtas cikli. Nu, savā ziņā tas iespējams bija varbūt pat cilvēka, teiksim, tam bioloģiskajam organismam pat labāk. Un piedevām tas viss vēl bija salāgots ar mēnesis gaitu. Tātad, nu, mēs zinām, ka mēnesis iespaido ļoti mūs visus, jā. Gan okeānu ar paisumiem un bēgumiem, gan visu veģetāciju, un tāpat arī cilvēkus iespaido. Un iespējams, ka šī bija tā mazliet mistiskā vai maģiskā cilvēka saslēgšanās ar dabu, ko mēs dažkārt lietojam, bet mēs lietojam kā tādu poētismu. Mēs tā īsti nesaprotam, ko tas nozīmē. Nu, tas ir aizbraukt, atpūsties laukos, bet tas ir pamaz. Bet tieši šīs te ritmas, kas saslēdz vairāk ar šo mēnesi gaitu, un tādējādi iespējams ir cilvēkam labvēlīgāks. Pirmā savaite no 12. Janvāra
sākas pirma, otra, treša, tad ir ceturta. Ja tad, kā, ko es teicu, tas jau tas priekš, tā, viņa, kā saka, piektvakars, ja viņš saucās. Tad ir piekta, kas ir brīva, un tad atkal nāk sesta, septīta darba, pussvēte un devīta, ja tā ir jeb svēte. Nu, lūk, un tālāk vēl šajā kalendārā ir tātad mazlietiņa apraksts, ko cilvēkam vajadzētu darīt kurā brīdī. Nu, it sevišķi, lai viņš sevi mazlietiņ tā kā, nu, kā mēs šodien sakam, relaksētu vai atpostos, ja? Nu, piemēram, šajā nedēļā dejot prieks, ja? Atbrīvo prātu, uzlabo gara stāvokli, cel pašapziņu, ļaujies mazlietiņ padejot, kaut vai viens pats, varbūt tas pat labāk dažkārt ir. Nu, lūk, šeit ir arī mākslinieces, Dārtas Hofmanes tādi akvareļi un visa grafika, un otrā pusē savukārt ir šīs te savaites svētku apraksti, jo katrā savaitē ir bijuši arī svētki. Tā piemēram šajā ziemas mēneša otrajā savaitē ir bijuši teņi un bašķi, un te ir mazlietiņa arī par šiem svētkiem apraksti. Tas ir ļoti tālu aiztālināts no mūsu tradicionālā kalendāra. Ja kāds cilvēks gadījumā dzīvos pēc šī kalendāra. Nu, pirmām kārtām, redziet, jūs jau redzat, ka te viņš ir salāgots. Ja? Tātad vienā pusē ir mūsdienu kalendārs, jūs redzat, ja, kur ir tās mūsdienu datumi un mūsdienu dienas, piemēram, 22. Janvāris piekdiena. Ja? Bet pēc mēnesis kalendāra tā ir otra. Ko ar šo kalendāru mēs tā kā varētu pateikt? Mēs varētu pateikt to, ka, piemēram, otrdiena, 26. Janvāris, ja, jau ir atkal nākamā darba diena, bet teiksim, kas ir 25. Janvārī, kas ir pirmdiena, patiesībā būtu jābūt tādai kā atslodzes dienai. Ja, un atkal savukārt reku šeit, ja, janvāris 29. Piekdiena, ja, bet pēc mēnesis kalendāra viņa ir jau kā šī atslodzes diena. Tas būtu tas, kas iespējams tam mūsdienu cilvēkam, uz ko būtu vērts paskatīties, ja? Pamēģināt, kā viņš izjūtas. Jo tā jau pēc būtības nekas jau nemainās. Viņš jau rāda gan to mūsdienu gaitu, gan arī viņš parāda, nu kā tas dabas jeb mēnesis cikls, kā viņš uz mums šajā brīdī, kurā brīdī mēs atrodamies attiecībā uz šo mēnesi. Nav nemaz tik sarežģīti. Kur ir tā atslēga, lai mēs dzīvot harmonijā starp mūsdienu kalendāru, starp šo kalendāru un dabas ritmu? Jā, tieši tā. Patiesībā viņus pat nevajadzētu nodalīt tur mūsdienu vai kaut kāda. Tas, mēs jau no tā nekur neesam izgājuši. Tas mēnesis tāpat arī iet. Jautājums tikai, vai mēs to zinām vai nezinām. Zinot visas šīs gudrības, tradicionālo mantojumu un arī šādas te kalendārs, kas mums lieta noderētu, kā mums dzīvot nākamajā gadā? Ar kādu vēlējumu doties? Nu, es gribētu laikam uzsvērt tādu lietu kā saskarsmi. Pēc iespējas vairāk satikties ar saviem tuviniekiem, atrast brīžu, tādā ziņā, es domāju, satikties. Nevis vienkārši garām skrienot ar bērniem, ar vecākiem, ar draugiem, varbūt arī kādiem citiem cilvēkiem, kas jums ir svarīgi atrast šos saskarsmes brīžus. Starp citu, tieši tie svētki ir tie, kas uz to mūs aicina. Dažkārt jautā, nu kā svin, kas jādara Ziemassvētkos, kas jādara svētkos? Pirmais un svarīgākais ir kopā sanākt. Sanākt dzimtai, sanākt tuviniekiem, sanākt draugiem. Jo šī te kopā sanākšana gan uzlādē, gan arī izlādē savā ziņā. Un tas ir viena no svētku galvenajām būtībām. Mēs tādējādi nu, sevi atjaunojam. Tā kā es visiem novēlu biežāk un labāk un kvalitatīvāk atjaunoties nākamajam ciklam, nākamajā gadā.